Mācības norit Zemessardes 44. Kaimiņu bataljona telpās un teritorijā, kur eksperti aizslēgtām durvīm izstrādā instrukcijas un precīzas darbības algoritmus, lai NATO spēki būtu gatavi momentāli reaģēt uz pretinieku aktivitātēm. Vienā no īpaši norobežotajām teritorijas daļām nepiederošas personas neielaiž, bet citā, kur mediju pārstāvi drīkstiet, datori ir izslēgti un dokumenti noslēpti, lai novērstu jebkādas iespējas informācijai nokļūt pretinieku rīcībā. Apdraudējums mums visiem ir saprotams. Krievija ir tas, kas mums un viņu satelīta valstis ir tie, kas mums tomēr ir, tie, kas rada šo sāncensību šajā reģionē, dažādos domēnos, informācijas telpā, kiberapdraudējumos, gan arī, protams, ar militāro klātbūtni un savu agresiju Ukrainā. Latvija par mācību vietu izvēlēta, jo austrumu kaimiņu valsts regulāri demonstrē savu spēku mūsu reģionā, kā arī, piemēram, pie Norvēģijas krastiem Ziemeļjūrā. Tieši intelektuālais pārspēks ir svarīgs situācijās, kad pretinieks ir skaitliski pārāks. Tas arī ir būtiski trenēt smadzenes, jo mūsdienu karadarbi un vienmēr īstenībā arī tas, kurš spēj labāk novērtēt situāciju, ātrāk saprast, kas notiek, ātrāk pieņemt lēmumus, līdz ar to tas novedīs pie pareizes muskuļu pielietošanas. Ieguvēji no šīm mācībām ir visi iesaistītie, tostarp arī spēku vadošais partneris Lielbritānija, kas komunikācijā ar kolēģiem no Baltijas valstīm un Ziemeļvalstīm gūst labāku izpratni par agresoru valsts radītajiem draudiem. Vingrinājums sniedz iespēju pilnveidot un optimizēt 10 apvienoto reaģēšanas valstu spēku veidu dislokāciju dažādās situācijās Baltijas reģionā, lai apdraudējumu gadījumā palīdzētu pārējiem NATO spēkiem. Šajā vingrinājumā, kurā piedalās aptuveni 300 ekspertu, izstrādātos algoritmus visas dalībvalstis tuvākajā nākotnē apņēmušās izspēlēt kara lauka mācībās savās mītnes zemēs. Apvienotie reaģēšanas spēki pēc Lielbritānijas iniciatīvas un tās vadībā izveidoti 2015. Gadā, un sākotnēji to sastāvā bez Latvijas un Lielbritānijas bija Dānija, Igaunija, Lietuva, Nīderlande un Norvēģija. Vēlāk tām pievienojās arī Islande, Somija un Zviedrija. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.